Lai pierādītu to, ka modernajai dejai ir tikpat liela nozīme mūsu kultūras tradīcijās kā tautiskajām dejām, Madonas daudzfunkcionālajā hallē šo sestdienu notiks mūsdienu deju lieluzvedums Durvis vaļā. Organizatori Madonas novada kultūras ļaudis lēš, ka uzvedumā piedalīsies 1300 dejotāju no visas Latvijas. Prieks Madonā sagaidīt būs ļoti daudz dancotājus, dejotājus šovu dejā, jo, teiksim, tautiskajām dejām ir tādas zināmas tradīcijas ar dziesmu svētkiem, ar lielajiem lielkoncertiem. Tad šovu dejai ir raksturīgs, ka katra deja tiek radīta kādam kolektīvam atsevišķi, konkrētam sastāvam. Un šis lielkoncerts parāda to, ka mēs spējam mācīties arī viens no otra, kas, teiksim, ir ļoti interesanti tieši pašām studijām. Ja tu esi tikai tādā savā atmosfērā, ka tu vienā darba lauciņā strādā visu laiku, tad tev ir iespēja dabūt kādu svešu deju ar citādu skatījumu. Lieluzvedumā savienosies dažādi laikmetīgās dejas stili. Katra deja ir unikāla ar tikai konkrētajam izpildītājam veidotu horeogrāfiju. Izpildījums kopumā raksturīgs ar izteiktu atraktivitāti, krāšņiem tērpiem, gaismu spēli. Mēs gribam pierādīt, ka mēs esam tāda daļa sabiedrības, ar ko ļoti jārēķinās, ka šis virziens ir ļoti attīstījies un ļoti konkurētspējīgs, ka tas ir būtībā pat komerciāls produkts, tā varētu teikt, jo vienmēr mūs ar prieku gaida jebkurā vietā ar kādiem priekšnesumiem, apbalvošanās ceremonijās, basketbola spēlēs, arī ļoti emocionāli tādi, sirsnīgi priekšnesim. Tas nebūtu nenozīmē, ka tas viss ir uz uhu un ahu, bet arī ļoti dziļi un veseliski. Un tā arī būs arī šis koncerts ar ļoti dažādiem pārsteigumiem. Iestudējuma veidotāji sola, ka publiku uzjautrinās neparasti klauni, nedaudz romantikas, transformācijas un ēnas. Īpašs satraukums pirms lielā notikuma ir Madonas deju grupai Aliens, kura darbojas jau 10 gadu, un tā vadītāja Ināra Cakule ir pasākuma iniciatore. Pirmkārt, mēs redzēsim, kā dejo citi cilvēki no citām pilsētām, un mēs arī varēsim kaut ko mācīties no viņiem. Un viņi varēs no mums mācīties. Un, tas tā vienoti forši. Madonā, man liekas, nemaz tik liels deju festivāls nav bijis, un tas jau ir liels pluss. Madona iegūs popularitāti, un vienkārši visi jutīsimies vienoti, un jauks pasākums. Es domāju, būs arī daudz sirsnības. Tajos priekšnesumos varēs ieraudzīt, cik tie bērni ir sagatavojušies, un mēs arī parādīsim visu, ko mēs varam. Un, lai viņi atcerās, kad bija tāds pasākums, mēs parādīsim visu, ko varam. Bet vakarā pēc lielkoncerta Madonas hallē notiks Valentīna dienas mīlestības ballīte, kad skatītāji tiks aicināti paši būt par dejotājiem un kopā ar Madonas grupu Forte, kā arī Tumsu, Otru pusi, Muziku un Robertu Lejasmejeru izbaudīt mīlestības pilnu nedēļas nogali.